Mūsu kapsētas vienmēr ir pilnas ar ziediem, sakoptas, mājīgas. Uz kopiņām tikai ķirbīšu, gurķīšu trūkst, tādu kapu mazdārziņu. Bet meža kapos ir kas īpašs. Kad ziemā tur aiziet, var redzēt nosalušās akmens meitenes. Tās skaistākās ieliktas kapsētā, uzliktas uz pieminekļiem. Vienmēr, kad ziemā tur esmu staigājis, man bija žēl nosalušo meiteņu. Augsts, sniedziņš sniegu, bet viņas tādas trūcīgi ģērbtas un skaistas, klusē. Par kaut ko skumst, kaut ko sargā, kaut ko gaida. Tik daudz tur esmu staigājis, izsalies līdz ar viņām. Pat aciņām gar pieminekļiem, kapu kopiņām, sētiņām un sētām iztaigājis. Sevišķus latviešus tur apciemojis un tās nosalušās meitenes, kas viņus sargā. Domājis, sargājis, skumis, gaidījis. Latvijā bija vieta, kur dzīvoja rakstnieki. Siguldas pils. Krievu laikā tur bija sanatorija. Es tur braucu un dzīvoju. Tur es mīlējos ar ausmu. Siguldas pilī ir skaists stils. Tur var paskatīties, kāds izskatījās dabiskais stils. Tur var paēst, var kāzas nosvinēt. Tur tas stils ir labi uztaisīts. Labi saglabāts. Tāda stila nekur Latvijā vairs nav palicis. Un pils dziesmu svētku vitrāža, tā ir pati Latvija. Vietās laiks, kad cilvēki priecājās par Latviju. Sarma ir ziemas rasa, kas redzējis sarmotus laukus, redzējis apstādinātu mirkli. Dārznieks Pēteris Upītis brauca pa visu Latviju, sarmu fotografēdams. Gribēja to mirkli noķert. Novadā no Vietālavas līdz Ķellēnu kalnam Vidzeme ziemā mirdz viskaistākajā sarmā. Es to piedzīvoju Vestienā. Zila debesis, augsts, svaigs rīts un sarmas lauks. Tikai uz brīdi. Trīs piesniks vai kusīs, bet tur bija tas mirklis. Tāda sarmota mūžība.
kāda vēl var būt sajūta blakus agrā pavasara baltajai jutoņai? Dzeltenā, saules. Nekur citur, kā ziedoša pieneņa laukā, to nevar dabūt tik spilgti. Kad braucu pa Latviju ar mocīti, apstājos, raudzījos uz pieneņu pļavām un jūtu to vieglo smaržu. Tāda prieka un saules sajūta. Engurē vecais ceļš iet taisni gar jūru, un gar ceļu aug cereņu krūmi. Nav bieži tā, ka jūras krastā var ieraudzīt cereņus. Te tie zied vēlāk nekā citur. Pie jūras viss ir vēlāk. Dārznieks Pēteris Upītis bija māja vērsis. Viņam vienmēr prasījās pēc milzīga, liela darba. Kaut ko lielu, varenu uzdarīt. To viņš arī izdarīja. Meklēja pa visu Latviju īpašās ābolu, ceriņu šķirnes. Viņš atrada savām audzēm vissiltāko vietu – Dobeli. Viņam tur nebija ne mājas, ne vietas. Viņš dzīvoja šķūņa augšā. Pēters sāka ar āboliem, ķiršiem. Viņam auga arī aprikožu koki. Visi brauca un brīnījās. Brauca no visām pusēm skatīties. Bet Pētera lielā mīlestība bija ceriņi. Runā, ka viņa mīlētā meitene nomirusi. Tad viņš sācis ar ceriņiem. Tādu ceriņu dārzu kā Dobelē nekur Latvijā nav. Pēters jau debesīs, bet ceriņi katru gadu zied. Tur jābrauc meklēt mīlestību un laimītes saēsties.
Akmeņu krāvumu Dundagā izveidojam kopā ar telnieku Vilni Titānu. Tas ir 11 metru augsts. Akmeņos iekalti vecie mājvārdi no visas apkārtnes. Tur ir tie saimnieki, kuri pameta savas zemes un aizbrauca uz Krieviju. Krišjāns Valdemārs viņus uzrunāja. Blakus dīķis, lai piramīda spoguļojas, lai spoguļojas laiks pagājis un laiks nākams. Irbes ieteka jūrā, debes līnija virs tās, kas izskatās kā lībiešu karogs. Zils, balts, zaļš. Nīdzgalas mežos zaļums pirms Jāņiem ir taisni uzbrūkošs. Tāds dzīvības laiks. Visur notiek plaukšana, atveršanās, žņaukšanās, žmiekšanās un dzīšanās. Ja tikai tā ieklausās. Ja ar nāsīm kārtībā. Tās ieplešas kā zvēram, kā zaļumu zvēram. Un tas zaļums aizved līdz lielākajam akmenim Latvijā – Nīdzgalas akmenim. Tik daudz skatu punktu, kā Daugavu ieraudzīt. Bet tur, pretī Klidziņai, skatiens itin kā pārlido upei. Tur apvārsnes ieskrienas. Varētu uztaisīt dzelzs arklu un tur nolikt kā zīme Latvijas zemē. Bet tur varētu arī spīdoli stāvēt. Jā, tur viņi varētu stāvēt.
Vienīgā Latvijā tik gara. 100 ozolu. Tāda aleja vēl ir tikai pa ceļām no Gulbenes uz Liteni. Vērenes aleja ir jauna un tīra, bet tā pie Gulbenes jau pa pusē beigta. Tajā ir gan ozoli, gan kļavas, bet Vērenē tikai ozoli. Mazi ir bez laivu kapsēta. Par to es negribu runāt. Skats no Austrozes uguns pārlūku torņa. Visapkārt balta migla, baltās strēlēs un sloksnēs. Ja putni prastu rakstīt, liela, varena sajūta, lielāka par Latviju. Un lejā mazā, skaistā Austrozes baznīciņa. Varbūt, ka Austrozes nosaukums cēlies nevis no vārda roze, bet roza, kas nozīmē paaugstinājumu grēdu, ja pauguru virkni.
Latvija Imantam Ziedonim ir tikpat kā mīļotā sieviete. Viņš zina viņas smaržu, priecājas par auguma līnijām, satiekas ar dvēseli. Viņš bijis viņai romantiķis, fantasts, gādnieks un dievinātājs. Pārfrāzējot Imanta paša dzējas rindu, viņš Latvijai ieskatījies acīs un bijis viņai viss.